un es uzskatu, ka mājās gatavots ēdiens ir vislabākais. Taču Japāņu uzturs ir sabalansētāks. Bet mums viss ir garšīgs. Mums vajadzīgs mūsdienīgs un pārbaudīts līdzeklis. Mezim ar pankreatīnu palīdz tikt galā ar diskomforta sajūtu vēderā aizkuņa dziedze ar fermentu trūkuma dēļ. Mezim un vēders jūtas labāk. Un tomēr uzvarēja draudzība kā vienmēr.